Madonas pusē starp Krustkalnu un Teiču dabas rezervātiem civilizācijas neskartā stūrītī jau trešo gadu saimnieko bijusī kurzemniece Ruta un Stefans, kurš dzīvi Vācijā nomainījis pret saimniekošanu Latvijas laukos. Saikne ar kaskopību Rutai bijusi kopš bērnības dzīvojot vecāku saimniecībā, taču doma par savu kazu ganām pulku un sierotavu dzimusi pirms 7 gadiem. Es iesāku palēnām kolekcionēt tās kazas vairāk un vairāk. Un tad, kad sapazinos ar Stefanu, tad mēs nopirkām vienu ganāmpulku, kas likvidējās, un tad mēs tā kā iesākām nopietnāk ar 30-40 slaucamām kazām. Šobrīd ganāmpulks pieaudzis līdz 100 slaucamām kazām, un tas ir apjoms, kuru tuvākajā laikā saimnieki neplāno palielināt. Tajā ir tikai Latvijas vietējās kazas, jo ar tām ir vienkāršāka saimniekošana. Kazas tik bieži neslimo un arī nav izvēlīgas uz barību. No kazas piena un blakus saimniecības govs piena 500 litru lielajā siera katlā vasarā ikdienu, ziemā retāk top svaigi sieri, fetes, mocarelas un kamamber veida, kā arī puscietie sieri, kas tiek nogatavināti vismaz 2 mēnešus. Kazas sieri tiek nogatavināti vismaz 2 mēneši, govspienas sieri vismaz 3 mēneši, bet kazas sieriem ir tā kā tas piena apjoms ir ļoti neliels mums, salīdzinoši, tad mēs nespējām ilgāk pa 6 mēnešu nogatavināt, parasti jau līdz tiem 6 mēnešu laikā viņš tiek izpārdots. Rituļiem, kas sagūluši siera pagraba plauktos, izveidojusies dabīga garoziņa, kas garšas nianšu ziņā ir gaumes lieta. Tikpat atšķirīgas ir arī pircēju prasības pret mūsu viesošanās laikā topošo kamamber sieru. Iepriekšējā dienā gatavots, nu tas tiek ņemts ārā no formām, apsālīts un nolikts nogatavoties līdz apaug ar balto pelējuma kultūru. Kamamber nogatavošanās process ilgst vēl vismaz kādu mēnesi. Tas pārējais nogatavināšanas process ir, protams, atkarīgs no tā, no klienta vēlmēm, kā nu viņam tas patīk, jo ir tas tā konsistence, kad ir biespienīga un ko frančēt, ka viņš jau ir ar nedaudz brūnu maliņu un kad jau nedaudz ir ar specifisku aromātu, nu, tas ir jautājums gaumas lieta. Pieredze siera gatavošanā Ruta guvusi Vācijā. Tur saņemts arī piedāvājums pārņemt kādu sierotavu, taču dažādu iemeslu pēc lemts par labu Latvijai. O Vācijā tā nav variants, ja pārdaudz līgums, pārdaudz kontrols par šeit ja arī, bet cilvēks par šeit ja normāli runā, un tas ir problēms, un sēž kopā, runā kodāra, un vīs par Vācijā uzreiz slēgt. Stefans Vācijā studējas ģeoloģiju, strādājas arī Skandināvijā, taču sapratis, ka biroja dzīve nav viņam domāta. Lai arī ikdienā laukos darba ir bezgala daudz, te viņš jūtas vislabāk. Pēc dienā, tā nedēlā un 8 stundā, tas nav mans šoreiz mums strādāja daudz. Tā vairāk, bet tas ir mums darba, mums uzņēmums un nav par šefinš vai kā tas ir mana. Tas ir mums ģimenes business un visu. Šobrīd līdz ar sierotavu Burkānu ciemā attīstīts tiek arī ekoturismas. Kā uzsver Ruta, Stefans prot visu. Savām rokām atjaunojas un pārbūvējas veco fermas sēku, pat darinājas mēbeles no vecā jumta kokiem. Visi darbi līdz šim veikti pašu spēkiem un līdzekļiem, atturoties arī no Eiropas Savienības struktūra fondu finansējuma. Cik mums ir bijusi iespēja, tik esam darījuši. Ja nav bijusi iespēja, tad jāsapelni, jāsakrāj. Un tad mēs plānojam izdarīt to vai šito. Kā dzīst Ruta, 1. gadi bijuši gana sūri, prasot lielu pacietību, piepūli un izturību. Darbinieki nāca un gāja, un reizēm tu stāvi viens pats, un dienas nedēļā ir 7, kuras visas ir tāpat darba dienas, un ne jau tikai 8 stundu darba dienas, bet jā, ir bijis visādi un ir labi. Šobrīd tā kā ir. Šobrīd saimniecība nodrošina darbu arī 2 algotiem darbiniekiem – siera meistarei un slaucējai. Savukārt siera noiets atras dažādos tirdziņos, tā baudot sava veida priekšrocības. Tiešo saikni ar pircēju un iespēju Stefanam apgūt latviešu valodu. Visu cīvo no šitien tā runā un stāva no tirgus un stāt runā, grīb runā. Un visu grīb runā, tā jau lēnam pa lēnam un pēc tam ir ok arī. Un es cīvo pa šitien arī runā tas valodā. Iepazīdams valodu, lauku dzīvi un senās latviešu tradīcijas, Stefans uzsver, ka tā ir mūsu tautas vislielākā bagātība, kas sargājama un nododama nākamajām paudzēm.